lai vecāki nekļūtu par savu bērnu taksistiem, mēs sakārtosim Jūrmalas satiksmi. Mēs palielināsim autobusu skaitu. Laikos, kad bērni dodās uz skolu, no skolas, uz pulciņiem, mēs palielināsim pieturvietu skaitu un gādāsim par lielāku drošības ceļiem gan gājējiem, gan velobraucējiem. Lai mūsu bērni nebrauktu mācīties uz Rīgu, sakārtosim izglītību savā pilsētā. Palielināsim pedagogu algas līdz 1100 eiro mēnesī un vienīgais rezultatīvais rādītājs būs izglītības kvalitāte. Gudra pārvaldība, kas ieklausās un strādā cilvēku labā. Progresīvie pārtrauks ZZS nodokļu naudas izšķērdēšanu. Mēs padarīsim pilsētas iepirkumus atklātākus, piesaistot sabiedrības pārstāvju pāraudzību. Jūrmalas daba, meži, jūra, kāpes ir mūsu kopējā bagātība, un tā ir jāaizsargā, un mēs to aizsargāsim. Un mēs neļausim apbūvēt kāpes, kā to ir iecerējis pašreizējā Jūrmalas doma. Jūrmalā būs savi apkaimu centri, un apkaimu centriem tiks piešķirts speciāls budžets, lai iedzīvotāji lemtu, kā kvalitatīvi uzlabot vidi savā apkaimē. Būvēt veloceliņus, atpūtas laukumus vai organizēt pasākumus. Tieši jūs lemsiet par to, kur tērēt apkaimē piešķirto naudu.